Drošība un aizsardzība, protams, ir katras dalībvalsts pašas prerogatīva. Tā ir veidota mūsu Eiropas Savienību, un tas ir ļoti svarīgi. Taču tas neliedz mums brīvprātīgi apvienoties lielākos projektos, kas saistās ar mūsu reaģēšanas spējām, militāro industriju. Protams, ikreiz, kad esam kopā, mēs esam stiprāki. Vairākas valstis tagad ir apvienojušas savu finansējumu pētījumiem militārajā jomā. Piemēram, kuģu rūpniecībai, kiberdrošībai un tā tālāk, lai stiprinātu Eiropas aizsardzību, un tas strādā ļoti labi. Bet ir vēl kāda cita lieta. Tas ir karš Ukrainā, kas tagad pieprasa praktisku ieroču ražošanu un sagatavošanos. Tas ir karš Eiropā. Un šis karš, ko ir izraisījis Vladimirs Putins, ir veicinājis unikālu Eiropas vienotības atbildi, palīdzot Ukrainai ar visu, kas tai ir vajadzīgs, gan ar finansēm, gan bruņojumu. Protams, ir arī svarīgi, ka arī Eiropa atjauno savus ieroču krājumus, un tāpēc mēs esam nolēmuši īstenot īpašu programmu, lai finansētu militāro industriju, lai spētu pēc iespējas ātrāk audzēt ieroču ražošanas kapacitāti. Kas attiecas uz aizsardzību, mēs Eiropā varam ražot visu – raķetes, zemūdenes, tankus, lidmašīnas, visu. Taču tagad ir problēma, ka mums vajag audzēt šīs ražošanas spējas. Tāpēc par to rūpējas programma ASAP, par ko ir nobalsojis Eiropas parlaments, Eiropas Savienības padome, un kas tagad ļauj atbalstīt un līdz ar to arī pātrināt raķešu un munīcijas ražošanas tempus. Drīz sāksim arī apspriedi ar Eiropas komisiju, visām 27 dalībvalstīm, par visām akūtajām vajadzībām militārajai industrijai, lai veidot atbilstoši likumus tās turpmākajai finansēšanai. Protams, ir NATO un arī Eiropas Savienības valstis ir NATO dalībnieces, taču mums arī kā Eiropas Savienībai ir jābūt gataviem, un jo vienotāki esam, jo esam spēcīgāki. Cik ilgu laiku paņem šī militārās industrijas spēju audzēšana? Mēs jau tagad sākam, jau tagad tiek dotas finanses militārās industrijas atbalstam, skaidrojam vajadzības. Mēs saprotam, cik svarīgi tas ir, īpaši tik trauslā pasaulē, kur viss var mainīties. Taču Eiropa ir un paliek stipra. Krievija joprojām ir mums kaimiņos, Ukrainā joprojām turpinās karš, un mūsu uzdevums ir darīt visu, lai mēs būtu spējīgi uz to atbildēt. Bet arī Krievija audzē savas spējas, un mums, protams, arī tas ir jāņem vērā. Jā, protams, bet es esmu ļoti drošs, ka mēs spēsim izdarīt visu, kas nepieciešams, un parādīt, cik ļoti nopietni to visu uztveram. Sakiet, kā jūs redzat, ja notiktu kāds drošības apdraudējums, vai Eiropas Savienība varētu aizstāvēt sevi bez ASV? To defend ourselves without United States. Évidemment, comme je le disais tout à l'heure, l'Europe est un pilier très important. Kā jau sacīju, Eiropas Savienībai ir ļoti svarīga NATO un līdz ar to arī ASV, kas ir NATO dalībnieces. ASV ir sena mūsu partnera, taču, protams, var mainīties politiskie procesi un virzieni, piemēram, mainoties ASV prezidentam. Joe Bidens tagad veido ciešākas saiknes ar Eiropu. Vēlēšanas ASV ir ik pēc 4 gadiem, un Amerikas cilvēki ir tie, kur izvēlas. Bet mēs esam šeit. Protams, mēs vēlētos, lai šī alianse turpinās ar pilnu spēku, bet mēs neesam amerikāņi, mēs esam Eiropas pilsoņi, kuriem ir jādara viss, lai paši stiprinātu savas spējas, protams, arī saskaņā ar NATO. Un vēl viena traģēdija, kas pat labam plosās tuvajos austrumos – briesmīgais Hamas teroristu uzbrukums Izrēlai. Protams, tas zināmā mērā ir novirzījis mūsu fokusu uz Izrēlu, kuras cīņa ir leģitīma. Bet, protams, mums ir arī jāturpina atbalstīt Ukrainu, kas arī ir milzīga agresoru upuris.